Dzelzceļa līnijas Grīva Radvilišķi, Jelgava Šauļi un Sanktpēterburga Varšava šķērsoja Latvijas robežu ar šā brīža Lietuvas teritoriju, un pēc Latvijas neatkarības iegūšanas šajās vietās robežu staciju nebija, tāpēc būvēja jaunas ēkas un būvēja ar vērienu, pamatīgas, izsmalcinātas un plašas, Eglaine, Meitene un Zemgale. Pasažieru vilciens tajās vairs nepietur, laikmetu grieži tās sejās atstājuši rētas. Šai raidījumā mēs braucam tikties ar šīm stacijām. Bija 8 govis. Tagad visā mūsu apkārtnē nav 8 govis, neviens vairs netur gotiņas. Tad jums arī bija kāda gotiņa? Nu jā, gotiņa, sivēnī, viss, i trūši vienu laiku bija ļoti, viss turējām, visu. Nu, algas kādas tur tās bija, nu, mums arī bija, 3 bērni bija, nu, visa kā vajadzēja. Pienu izslauc, pienotava tur bija. Uz pienotavu aizved, tad jau sanāk kādi rubļi, atkal dārzi bija visi. Tagad nevienam nekur, bet neviena cilvēka vairs nav. Es te viena pati esmu palikusi, tur viena māja ir, tajā mājā neviena cilvēka. Es stacijā dzīvoju no 58. gada. Stacijā dzīve bija ļoti tāda ātra un tempā lielā. Tad vilcieni, vīrs strādāja stacijā, dežurants, un viņš nekad nevarēja atnākt uz mājām pusdienās. Vienmēr pusdienas bija jānes pat 30, 40 un pat vairāk vilcienu maiņā gāja. Nu, maiņa 12 stundas bija no 8 sāk līdz 8 vakarā beidz. Cik te vagonu, kā te krāva, kāda te brigādes bija, kas to visu krāva, gan tās akmeņogles, gan tad vēlāk baļķus veda. Nu, vispār ļoti dzīve tā kūsāja ļoti. Es zinu, kas tur notika Pirmā pasaules kara laikā. Tur vācieši ļoti skrupulozi to ir dokumentējuši, būvējuši dažādas staciju ēkas, nu, pamatā gan koka celtnes, tiltiņus, estakādus, jo faktiski tas bija pirms frontes pēdējā stacija un caur to apgādāja visu frontes līniju diezgan lielā plašumā. Pēc tam, nu, acīm redzot, kaut kāda ēka tur ir bijusi pagaida ēka, bet 1927. gadā faktiski iesāka būvēt jaunu monumentālu mūra ēku, 2-stāvu ēku, nu, tur gan ar dzīvokļiem viennozīmīgi, tas plānojums ir redzams. To nebūvēja pēc Jāņa Neja projekta, bet pēc Aleksandra Birzenieka, un Aleksandrs Birzenieks mums ir pazīstamāks varbūt tomēr nekā Jānis Nejs. Dzintara koncertzāli, piemēram, viņš ir viens no arhitektiem, kas projektē Dzintara koncertzāli, un arī vairākus dziesmu svētku pagaidu paviljonus, ja nemaldos 3 dziesmu svētkiem, tā kā nu, vairāk bija saistīts varbūt tieši ar mūziku, bet mums ir liels prieks, ka šī stacija arī ir saglabājusies, un Otrā pasaules kara daudzas stacija ēkas tajā reģionā gāja bojā, bet Eglainas stacija ir izdzīvojusi, un arī uzraksts Eglainas stacijā. Ja jūs paskatīsieties no Daugavpils puses, no Grīvas stacijas puses, tur joprojām ir oriģinālais uzraksts Eglaine, nu tādā tīri latviskā stilā. Bufete bija. Un vēl viens laiks tāds bija, ka ar maizīti ļoti slikti bija. Tad no Daugavpils veda maizi, ar pasažieru vilcienu atved, uz bufeti viņu nogādā. Vispirms dzelzceļniekiem jau pārdot to, kas jau kuram, un tad jau pārējie tikai. Ot šitie 3 logi bija uzgaidāmās telpas, a uz to galu bija bufete. Uz bufetes gāju pēc maizītes, pēc bulciņām, pēc visa kaut kā, protams, citu es nē, tur, nu vīrs pareizi, tur jau gāja, to aliņu izdzēra, kad jau viņi, nu, kad jau kādi svētki bija, tad salasījās viņi visi tur pasēdēja tajā bufetē. Diezgan liela tāda bija tā telpa, kur apmisties. Sākumā agrāk vēl tepat, kad tā stacija sāka strādāt, tad vēl te pasts bija uz vietas, viss kaut kas tāds. Koncerti pareizi bija jau manā laikā.
citur vēl tā nekur nebija, te i kino rādīja, i koncertiņi. Te tieši iekšā, jā. Un tur tagad arī tie 3 pēdējie logi, tur bija sarkanais stūrītis, viņš skaitījās. Nu, vēl tajā laikā, 50. gadu beigas, tur vēl televizoru visiem nebija, tur televizors bija, un tam mēs gājām hokeju skatīties. Kad vagonu piekrāva, tad viņus parasti aizblombē. Nu, te tā ir blombe, vai kā viņu sauc. Ēka jau ļoti grēzna. Ir skaista, ir viss, kas, bet nevienam viņa vairs nav vajadzīga. Tagad mēs esam bagāti. Man pie stacijas ir 4 stārķu perekļi. Viens ir mūsu pagalmā, šitas ir 1. gadu. Tad tur pagalmā vēl ir un aiz dzelzceļa vēl starkis ir. Šie vagoni jau stāv gadi 3. Atveda, nolika un atstāja, lai stacija te priecājās par viņiem. Pēdējos gados jau te ir tās puķu dobes sataisiet, tagad. Kas ravē? Kas ravē? Par šito es te pamīcos, man jau arī nav spēka tik daudz, lai kaut ko darītu. Kaut ko, kas iet jau ļoti skaisti no pavasara, te visa maļiņa tāda skaista. Kā tas ir dzīvot stacijā? Tajos laikos pilnīgi viss drebēja, visi trauciņi skanēja. Tagad mierīgi, kas jau kā katru dienu jau sāk tā kā 2 vilcieni, kādi 3 vilcieni jau uz turieni aiziet, atpakaļ jau sākās drusku kustība. Bet bija jau ļoti daudz te to vilcienu gāja uz visām pusēm. Pirms Annas kundze mūs aicina pie sevis dzīvoklī, ielūkosimies, kas notiek Zemgales un Meitenes stacijās. Te ir aptuveni 1200 kvadrātmetru apbūvētais laukums sākumā bijis. Mums nav Latvijā daudz tādas ēkas, kurām ir šāds te apbūvētais laukums vienai funkcijai, ja? Tikai faktiski stacijas funkcijai. Vienīgais, kas mani varbūt mazliet pārsteidz, es mēģināju kaut ko vairāk atrast par 2 ēku arhitektu Jāni Neiju, un faktiski neko neatrādu, jo kā arhitekts viņš faktiski daudz kur vairs neparādās. Vēl viena ēka Ventspilī, un nekrologā rakstīts, ka viņš ir bijis civilinženieris. Par civilo uzskatīja, teiksim, kaut vai dzelzceļa ēkas par civilajām ēkām, nevis tā kā mūsdienās varbūt kaut kas cits civils varētu būt, kas nav saistīts ar kaut kādiem resoriem, iestādēm, bet toreiz tieši tā bija. Un acīm redzot, tā viņš tev bija pozicionējis, bet arī tāda arhitekta diplomu, grādu viņš tā arī nekad nebija iegūst. Tad mēs redzam, kas ir iznācis. Pusmuiža es pat negribētu teikt. Tagad tā ir pusmuiža. Tas stāsts, kāpēc ir puse, vai šajā gadījumā ir kaut kur 2/3 aptuveni, ir, protams, saistīts diemžēl ar kara darbību. 2. pasaules karš mums ir daudz nelaimes nesis, un arī ēkām, sevišķi šādām ēkām, kas bija strateģiski nozīmīgas, bieži vien nācās kapitulēt. Šajā gadījumā uzlidojums, tas bija no gaisa, bet daudzas ēkas ir spridzināts, dedzināts un tā tālāk. Tas, kas ir saglabājies, jā, protams, tas nav pilns ansamblis, kas līdz ar to padara šo ēku varbūt mazliet dīvainu, jo trūks tā balansa, te ir viens spārns, tā vidējā daļa, kas ir ļoti līdzīga Zemgales stacijai, tikai iztrūkst tā kupola tur virsū, bet tā kreisais spārns, jā, tā nav, un tur ir tāda mazgabaliņš no tā spārna ir, bet tas ir tā kā pilnīgi saurupa ēka, un, domāju, nezinātājs pat nevar iedomāties, ka kādreiz bija vienots ansamblis. Abas reiz vienotās ēkas daļas dzīvo savu dzīvi. Lielākajai tikai vienā spārnā mīt ar darbu uz dzelzceļa saistīti cilvēki. Pārējā daļa ir tukša, bet atdalītajā mazākajā ēkā ir biedrības Zemgales strēlnieks vadītāja Eduarda Budanceva radītā pasaule. To viņš nosaucis par vēsturisko Elejas kara muzeju, un nepieciešams vien pāris minūtes, lai saprastu, cik ļoti viņš mīl vietu, kurā dzīvo, un cik ļoti viņš vēlas saglabāt kaut vismazāko vēsturisko liecību par šeit reiz bijušām ēkām, cilvēkiem, notikumiem. Te ietverts viss
viss laikmets, kādu izdzīvojusi arī meitenes stacija. Mums tā ir iespēja redzēt, kā tā izskatījusies no iekšpuses. Te ir fotogrāfijas no vācu lidmašīnas 2 gabals. Viņas ir, kad cik bija Elejas stacija sabombardēta. Un te ir vēsturiska fotogrāfija, tas ir Elejas meitu kroks, no kurienes radās Elejas stacijas nosaukums. Meitene, jā. Ja meitene esot bijušas, kā man stāsties, ja es meloju, tad man cilvēki meloju, es ļoti interesējos. 5 meitas bija, un vācieši brauca uz karu un pazuda virsnīķi. Un viņas meklē atrada krogā. Viņi tur kāzas sāk ar vienu meitu svinēt. Un tā šito nosauca meitenes staciju pa meiteni, tā man stāstīja vismaz. 3 gadu laikam atpakaļ es saku, viss te izdauzīts, izdemolēts bija, durvis izlaustas bija, te stikla arī nekāda. Nebija te, šausmīgs skats, ja piemēram ietu, tā kā ziniet, te bija, pat trepes bija, laikam, ka to, te bija kādreiz robežsarģim, laikam, seifs, kā es sapratu, laikam, svieda lejā te, metālu, kā vācēja, vai radiators, tos čugūna svieda, viss treps apdauzīts, te betonēja, kā pateikt, visu to. Te atradu, piemēram, meitenes pēckara, tas bija uzraksts, kur bija augšā arī, kur viņš ir uz bleki uzrakstīts. Es te varu pateikt pa saviem līdzekļiem. Kas, ko uzdāvināja, piemēram, bija cilvēki, es ļoti dāvināju, piemēram, daudziem patīk. Te es atkal, es esmu pats Černobiļā. Te es esmu, te pie stūras garām ar reaktoriem braucu. Te man pateicības, 86. gads. Līdz bija, es uztaisīju, kā tajos laikos, te samūrēja, pat redzams, bija dzelžus pat izdauzījuši, bija rekur, redzams, ko ielikt ir. Šībers ielikts. Zemgales strēlnieks, jāsaucās tā bija? Jā, Zemgales strēlnieks. Mēs, kā pateikt, braucām uz Igauniju, pat pirms kara bijām Ukrainā uz rekonstrukcijām, bijām kādreiz uz Lietuvu, uz visām valstīm, uz Franciju mūs aicina. Piemēram, Francija pa Pirmo pasaules karu, tas Verdenes kauja, piemēram, visāds. Kāds bija filmās, filmējāmies tāpatās. Fotogrāfijās redzams, ka te ir bijusi arī frizētava. Laikraksts, kiosks un bufeti, pats par sevi bez bufetes jau neviena tāda nopietna stacija nevarēja iztikt savā laikā, un kur vēl robežu stacija. Centrālā daļa, jā, ir raksturīga ar to, ka tas interjers, praktiski nekā nav, bet kādreiz bija. Bija arī 2 lielas gleznas. Tās Latvijas valsts dzelzceļa 1938. gadā pasūtīja māksliniekam Kārlim Melbārstim. Vienu no tām sauca Gaujas ieleja, otru Zemgales Kviešu lauki. Lai uzzinātu gleznu stāstu, dodamies uz Latvijas dzelzceļa vēstures muzeju Rīgā. Ir soli kādu metru, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Būs ar tie 9 metri. Platumā un augstumā tos nevarēs ar soļiem šādi izskaitīt. 1940. gadā tika plānotas Olimpiskās spēles Somijā. Un bija paredzēts, ka Latviju šķērsos vairāki 100 turistu un sportistu. Meitenes stacija tad ir tā stacija, kas turistus sagaidītu. Vajadzēja staciju padarīt vēl krāšņāku un skaistāku. Pēc Otrā pasaules kara, atbilstoši padomju ideoloģiskai prasībai, glezna ir pārgleznota un piegleznoti vairāki elementi klāt. Mēs tikai ļoti aptuveni nojaušam, kāds tad varēja izskatīties tas oriģināls. Ja mēs zinām šīs te gleznas oriģinālo autoru, tad mēs muzejs neesam līdz galam noskaidrojuši un nezinām, kas tad ir tas cilvēks, mākslinieks, kas pēc Otrā pasaules kara šo te gleznu ir pārgleznojis. Tāpēc skatītāji, varbūt, ja kāds no bērnības atcerās šo te gleznu meitenes uzgaidāmajā zālē, un varbūt atcerās kādu mākslinieku, kas te ir darbojies, tad mēs būtu ļoti pateicīgi, ja ar mums, ar Dzelzceļa muzeju, jūs sazinātos.
Kādā stāvoklī ir tā otra glezna, kas ir krājumā un iepakota? Tā glezna bija labākā tehniskajā stāvoklī. Tā nebija tik daudz krāsas zudumi un audeklā izveidojušies caurumi. Arī tā bija pārgleznota, bet abas divas gleznas šajā 2013. gadā, kad tās nonāca muzeja krājumā, abas tika pētītas, konservētas, nostiprinātas. Tad tiešām ir kāds bijis tik pacietīgs vai vairāk cilvēki, kas ir rāpšies augšā, lai uzrakstītu vārdus, ko mēs te varam. Te ir ar krievu vurtiem. Vita, Borja, Koļa, 1987 pat redz, kur ir uzrakstīts. Ka kādam ienācis ir prātā kāpt un aprakstīt gleznu. Bija tāda diskusija, vai to saglabāt, vai tomēr censties nodzēst. Un mēs, muzejs, sadarbībā ar restauratoriem, tad vienojāmies, ka tā arī īstenībā ir daļa no vēstures un ka šis slānis būtu jāsaglabā. Ēka ir nedaudz neapdzīvota, īpaši uzgaidāmā zāle, tā kā pagaidām es neredzu šīs gleznas atgriežoties atpakaļ. Bet, jā, viss ir iespējams, protams. Regīnas kundze Demenes pagastā dzīvo no 1961. gada un atceras, ka savulaik no Zemgales stacijas bieži braukusi ar vilcienu. Braucu, bija darīšanas cēla tur Ignalinas atomelektrostaciju. Viņi bija brīnišķīgi apgādāti, celtnieki, uz turieni pēc produktiem. Sevišķi gaļas produktus un vēl aizbraucu reizi nedēļā. Sapērk visu. Karš arī pielika savu, teiksim, pirkstu vai roku, ja, sekas radīja, bet arī līdz karam netika uzbūvēta stacija līdz galam. Viens spārds un vidējais tas portāls. Kāpēc nosaukums Zemgale? Ja mēs runājam vēl senākās, teiksim, kaut kādās ģeopolitiskās izteiksmēs, tad tā ir Kurzemes guberņa. Gan Meitene, Eleja, gan Eglaine, gan Zemgale. Starpkara periodā, kā Sēlijas teritorija, tā arī ietilpa Zemgalē. Tāpēc arī nosaukums tika izvēlēts. Padomju varas gados tie ir 60. gadi, precīzi datumu un precīzi gadu nepateikšu. Vispār izbeidz funkcionēt kā stacija un kļuva par pieturas punktu. Nu, par pieturu vietu, kur neviena nav. Protams, arī attiecīgi stacijas ēka, kā bezsaimnieka manta. Tur, kurš gribēja, tas gāja iekšā. Es pirmo reizi 90. gadu sākumā šo celtni ieraudzīju un tieši padomāju līdzināt kādai mošējai. Jo bija pa vidi tas kupols, ja, un nevar iedomāties, ka tur pēc kāda laika būs katoļu baznīca. Mums bija lūkšana nams. Tur bija kapsēta, tagad viņa darbojas kā kapsēta. Pie tās kapsētas bija lūkšana nams. Notika uguns nelēme, tas lūkšana nams nodega. Mums nebija kur pulcēties, lai slavinātu Dievu. Šeit paši mēs neredzējām. Atbrauca te Grības priesteris, Laucas priesteris uz skolu, kāda viņu vajadzība bija. Paskatījies uz šo ēku, lūk, baznīca jau, tikai viņu jāatremontē. Tā mēs sākam runāt ar dzelzceļniekiem, ka mēs viņu nopirkam no dzelzceļniekiem par simbolisku summu, nopirkam par 500 latu. Viņa bija ļoti sliktā stāvoklī. Daudz, kas to izmantoja ēku. Bija dzelzceļnieku veikals šeit. Viņš visu ēku neaizņēma, tikai šito daļu. Tad noliktava bija viņiem, kurās preces jau nelika visas veikalā. Pēc tam skolai bija kā sporta zāle izmantota. Pēc tam muitnieki, kad 2006. gadā bīskaps Antons Justs, viņš jau miris, iesiesies šo baznīcu, viņš teica, ka manā mūžā tā bija pirmā reize, ka es stacijā baznīcu atveru. Zauklīši. Zauklīti redzēja, Alan? Reku zauklītis.
Viņu te ļoti daudz. Daudz. Šeit bija uzgaidāmā telpa, kāda viņi bija. Te mums lūkšana vieta. Ārkas tās tādas bija. Šī telpa ir redzējusi gan tikšanās, asaras, gan šķiršanās. Visu pieredzēju, ja tās sienas prastu runāt, viņas cik daudz varētu te pastāstīt vēl. Es nodevancēšu viņa skaņu. Viņš ir izliets 1903. gads. Apskādēts jau viņš tāds ir apskādēts, bet viņš ir dzīvs. Vecāks par baznīcu. Te pagrabs. Annas kundze par dzīvošanu Eglainas stacijā saka, bērni palīdz un arī aicina dzīvot pie sevis, bet viņai vēl negriboties. Tik daudz gadu pavadīts šeit, viss tik pierasts, pat tik ļoti nejūtot augstos pakāpienus. Kamēr dzelzceļš vēl pagarinot līgumu un kamēr vēl var, tikmēr Eglainas stacija būšot viņas mājas. Viss jau vecs, viss logi jau tādi, tā kā kurš labi var aiztaisīt, kuru nē. Tur, kad taisīja jumtu, kā lika no tā laika, jau es biju runājusi, viss kā lietus listā tek. Te bija viens dzīvoklis. Te bija vēl viens dzīvoklis. Dzīvokļi jūs nenobaidaties, jo es neesmu remontējusi sen neko. Es tā padomā, vajag vai nevajag, cik ilgi vajag. Te tādas. Tāda. Tad jūs ar malciņu kurināt? Ar malku kurinām. Mums nekā nav, ne ūdens, ne malkas, nekā. Ūdens vispār apkārtnē nav. Ota meita man pievērt ūdeni, es vēl salasu lietus ūdeni. Agrāk, ka stacijā kurināja, viss bija normāli, jo tagad stacijā nekas nekurinās. Grīdas ir ziemā augstas, viss kas, ko tu darīsi. Jāpabeidz varbūt dzīvot uz vietas, nekur negribās iet. Nav. Nevajag iet ārā, es spēlējos ar visādām padarīšanām. Es ādu cimdus, ādu zeķes, visu kaut ko es ādu. Tas ir tāda, bet visādu rakstu bija man, un baltus, un visādus. Te jau ir tādas no pēdējām dzīvām. Un tad skolā jūs maziem bērniem mācījāt visu ko, vai ne? Jā, Zbigņevs pie manis mācījās Sankēvičs. Redz kā. Foršs. Vispār tā klase tāda laba bija. Nebija liela klasīte, bet tādi gudri bērni bija. Man vēl drusku vairāk kā pusgadu jāpadzīvoja, būs 90 tikai. Pēc jaunā gada jau tur tas līgums. Viņus 3 gadiem uzraksta to līgumu, lai vēl atļaus paturpināt, padzīvot. Meita jau te ņem mani, bet viņi aizbrauc darbā. Es savās mājās, man ir savās mājās. Nākamajā raidījumā dosimies uz vienīgo Baltijas valstīs regulāri kursējošo šaursliežu vilcienu un stāstīsim par tā tagadējām galastacijām. Starpkaru periodā lielāko uzbūvēto stacijas ēku Gulbenē un Alūksni, kurai karš nopostījis 2/3.